Raidījumu piedāvā Mobile Latvija un Continental vācu tehnoloģijas jūsu drošībai. Šodien mūsu salīdzinošajā testā ir Cupra Tavascan elektriskais un Cupra Terramar benzīna izpildījumā. Abi izmēros salīdzināmi, bet tehniski ļoti dažādi. Paskatīsimies, kas mums patīk labāk. Tātad pirmais pretendents Cupra Tavascan VZ Plus elektrisks, pilnpiedziņā ar 340 zirgspēku jaudu. Protams, ir arī versijas ar aizmugures piedziņu. Savukārt otrs pretendents mums ir Cupra Terramar. Šis gan ir tāds kā entry level, jo tas ir priekšpiedziņas, 150 zirgspēku 1.5 turbo benzīna izpildījumā ar automātisko ātrumu kārbu. Toties šim te benzīna variantam, protams, ir arī VZ versija ar pilnpiedziņu, kurā jauda patiesībā būs ļoti līdzīga elektriskajam brālītim. Šajos raidījumos parasti par dizainu mēs nerunājam. Paskatieties uz mani, ja? Es diez vai varētu runāt daudz ko par dizainu. Jebkurā gadījumā Cupra, pēc manām domām, pēdējā laikā ļoti labi piestrādā pie dizaina. Es teiktu, ka šie ir ļoti pievilcīgi modeļi. Tavascan vizuāli šķiet lielāks automobīls, taču abiem diviem šiem automobīļiem bagāžas nodalījuma ietilpība ir 540 litri, tātad vienāds. To var redzēt arī pēc tā, ka šī te grīda bagāžas nodalījumā ir augstāk. Iespējams, tas ir tāpēc, ka apakšā ir kaut kādas baterijas vai elektriskās sistēmas. Tas, kas ir labāk Tavascanam, manuprāt, ir tas, ka šī te kupejas vai hatchbacka varianta aizmugures līpā tomēr dod labāku piekļuvi bagāžas nodalījumam. Savukārt Terramar ir tāds klasisks SUV izpildījums, pie kā mēs faktiski jau esam sen pieraduši. Un te grīda ir zemāka, ir arī nodalījumi. Faktiski, kā jau es minēju, ietilpība tā pati, kas nu kuram labāk patīk. Cupra Terramar. Patiesībā viss pierasts, viss saprotams, dizainiski patīkams arī acī, manuprāt. Un, jā, sēdpozīciju atrast ir diezgan viegli, stūri ir forša, regulēšanas iespējas gan stūrei, gan sēdeklim ir lielas, pierastie ekrāni, protams, vēl joprojām ir klimata kontrole uz taustas pogām, nevis uz mehāniskām pogām, bet visādi citādi labi, sportiski sēdekļi. Šoferu vietā viss ir diezgan labi. Savukārt otrajā sēdekļu rindā, ja neskaita to, ka ir labumi kā uzlādes stacija un klimata kontrole, šie te sporta sēdekļi, protams, dot par sevi manīt, jo tie ir tādi lieli, posterēti un pamatīgi, un tāpēc te tām kājām vietas, ir tik, cik ir. Bet ir viena laba fīča šai te otrajai rindai tieši Terramaram, jo šie te sēdekļi ir bīdāmi uz priekšu un atpakaļ. Līdz ar to pabīdot uz priekšu, mēs varam iegūt vēl 100 litrus bagāžas nodalījumā. Elektriskais Tavascan salons. Faktiski sēdpozīcija līdzīga, arī sportiski sēdekļi, nedaudz varbūt mazāk apjomā, bet kopumā ērti. Te arī joprojām klimata kontrole ir ar skārienu jūtīgajiem elementiem, bet līdzīga stūre, viss tikai drusciņi tādā varbūt dizainiskākā vai futuristiskākā stilā. Savādāk arī praktiski ērti, apsēsties var viegli, regulēšanas pozīcijas ir daudz un dažādas, vietas pietiek. Redzamība apkārt ir pietiekama laba, tā kā es teiktu, ka šajā parametrā abi automobīļi patiesībā ir diezgan līdzīgi. Otrā sēdekļu rinda mums rāda, ka vizuālais šis te priekšstats par to, ka Tavascan ir lielāks par Terramar, tas tā kā pierādās, jo šeit kājām nedaudz vairāk vietas ir, sēdpozīcija ir līdzīga. Tas, ko ļoti jūt, protams, ir šis te jumts Terramaram. Tomēr šī te klasiskā forma dod iespēju vairāk vietai virs galvas. Šeit ir tā, ka es varu sēdēt, man nekas netraucē, taču es jau jūtu, ka tas jumts man nedaudz spiež uz galvu. Vienīgais, ka šis sēdeklis nebīdās un mēs nevaram palielināt bagāžas nodalījuma ietilpību. Pietiekami atsaucīgi. Man varbūt nedaudz šķiet, ka ir pārspīlējuši ar to sportisko
sajūtu uz stūri. Skaidrs, ka tur ir elektriskais stūrs pastiprinātājs, un tas elektriskais stūrs pastiprinātājs, protams, nedod tādu foršu stūres atsaucību, kā tie bija vecie labie hidrauliskie pastiprinātāji. Tā lietā mēs jau sen esam izgājuši cauri, tas jau vairs nekas jauns nav. Šī te pretestība, pagriežot stūri pret kaut kādu līkumu, pret ātrumu, arī attiecīgo tiek mākslīgi kaut kādā veidā radīta. Un tad vai nu inženieri ir trāpījuši vai nē. Pa lielam šādu tipu mašīnai ir sevišķi tādām nosacīti mazjaudīgajā izpildījumā. Tas varbūt pat ir lieki, bet kādam varbūt patiks. Baigi tā mašīna nesverās. Protams, mēs tagad nebraucam nekādā baigā sacīkšu ātrumā, bet kopumā tā atsaucība no piekaras ir diezgan laba. Bremžu pedāls man šķiet drusciņi pa smagu, drusciņi tā prognozējamība tam pedālim ir tāda. It kā gājiens ir normāls un tā, bet pats tas pedāls liekas drusciņi pa smagu, lai viņi tā precīzi varētu dozēt, bet tas ir tāda baigā piekasīšanās vairāk jau tādām kaut kādām ļoti, ļoti dziļām niansēm. Viss tas, ko mēs esam līdz šim jutuši braucot ar Cupras ražojumiem, te arī ir. Sēdpozīcija, stūrēšana, kaut cik sportiska piekare un kaut kāda sportiska tāda sajūta ir. Un, jā, pat nav īsti ko tā kā piebilst. Pa lielam ir tā, ka, ja jums vienkārši patīk dizains, patīk, kā tas izskatās un patīk, kā tas brauc un tas atbilst jūsu maciņam un dinamiskajām kaut kādām prasībām, tad šis ir labs variants. Tas, ko uzreiz no pirmajiem metriem jūt, ka šis te automobils ir krietni smagāks, to jūt uzreiz. Arī piekaras regulējumi attiecīgi pret šo te smagumu, es domāju, ir tā kā šķietami komfortablāki. Un jo smagāks automobils, jo viņu komfortablāk uztaisīt, protams, nav nekāda baigā problēma. Tad tas sportiskuma sajūta nav tāda. Patiesībā tam mazajam brālim ar 1.5 turbo benzīna dzinēju tā šasī tā kā uzvedās krietni sportiskāk. Bet, tas ir loģiski, tāpēc, ka šis ir smags automobils. Protams, ir kaut kāda dinamika. Tās braukšanas notis tām mašīnām atšķirās, bet es neteiktu, ka man nepatīk. Tā nav. Vienkārši ir skaidrs, ka ir loģiski elektroautomobīļi ir smagāki šobrīd dēļ tām baterijām un citiem risinājumiem. Un tas, kas man patīk, kad nav pārspīlēts ar to sportiskumu un ka tā piekara tiešām ir arī samērā komfortabla. Es pat teiktu diezgan komfortabla. Trīs lietas, kas patīk Cupra Terramar. Pirmā – sportiska, bet tajā pašā laikā diezgan komfortabla piekare, labs balanss. Otrs ir ietilpība, pret šo te izmēru pietiekami ietilpīgs automobīls. Un trešais ir tas, ka tas automobīls ir diezgan loģisks. Tu vienmēr podziņas atradīsi tur, kur tu viņus gaidi, un viss notiek tā, kā tu to paredzi. Tātad nav jāpierod īpaši pie šī automobīļa. Tas, kas viņam varbūt ir mīnus, šajā gadījumā ir šis 150 zirgspēku iekšdedz dzinējs, kas, manuprāt, ir nedaudz pār švaku, tāpēc labāk ir izvēlēties kādu no pieejamajām dinamiskākajām versijām. Trīs lietas, kas patīk, un viena ne ļoti. Par Cupra Tavascan. Pirmais, tas ir transmisija, atsaucība. Elektroautomobiļiem tā ir. Nospied pedāli, braucam. Baigi forši. Otrā lieta ir komforts. Neskatoties to, ka tā ir VZ versija, likās, ka būs sportiskam jābūt, bet ir komfortabli, bet tas komforts ir patīkams. Un trešā lieta ir pilnpiedziņa. Ja? Pilnpiedziņa vienmēr nodara saimniecībā. Tas, kas ir tāds mīnus, bet atkal jau elektroautomobiļiem diezgan loģisks, tas ir svars. To svaru jūt, un, diemžēl, šajā te lielajā automobiļu svarā drusciņi pazūd šie 340 zirgspēki. Automobīļi ir notestēti, man pa lielam viss ir skaidrs. Mana izvēle ir Cupra Terramar, bet ar jaudīgāku motoru un ideālā gadījumā ar pilnpiedziņu. Raidījumu piedāvā Mobile Latvija un Continental. Vācu tehnoloģijas jūsu drošībai.